Sveiki! Esam vienā no pirmajiem jūrmalas objektiem, kur tiek izmantots Fluger unikāls produkts Sillers un Fluger Patina. To produktu kombināciju pamatā ir nepieciešama koka apstrādei, lai koka izskatu padarītu vecīgāku, unikālāku un nestandartu. Šis objekts tika apstrādāts ar šiem produktiem pagājušā gada pavasarī. Tā tad ir riņķī vairāk kā gads. Izskata ideja tāda, ka apstrādājot tīru jaunu koku, ilgtermiņā mēs panākam vecīgumu izskatu. To galu rezultātu, protams, šobrīd mēs neredzam, jo process notiek ilgāku periodu. Tas var būt atkarībā no laika apstākļiem no 2 līdz 3 gadi. Šobrīd ir pagājis nedaudz vairāk kā 1 gads. Sākumā koksni mēs apstrādājam ar produktu Fluger Patina. Pelējuma sērītēm, vienmēr sakot, iekonservē. Īsi pēc tam mēs apstrādājam šo koksni ar aizsarga produktu Fluger Sillers, kas aizsargās no bioloģiskiem nosēdumiem, no netīrumiem un tā tālāk, izveidojot nelielu tādu kā jūtamu plēvīti. Mērķis šim rullim parādīt, kā koksni izskatās pēc gada. Nākamais rullis iespējams taps vēl pēc gada. Paldies!